Jaunā konservatīvā partija aicina valdību nekavēties pārtraukt dzelzceļa elektrifikācijas projektu. Visas pazīmes liecina, ka ZZS kontrolē esošā satiksmes ministrija vēlas noslēgt līgumu par darba realizāciju vēl pirms saimes vēlēšanām. Tādējādi padarot šī līguma īstenošanu neatgriezenisku. Īsie termiņi un projekta kritēriji parāda, ka šis projekts jau kādam ir apsolīts. Varas partijām paliek arvien grūtāk noslēpt aizdomas, ka šis 440 miljonu eiro projekts patiesībā ir kārtējais gardais kumos būvniekiem, kas saistīti ar politiku. Līdzīgi kāds bija Krievsalas projekta gadījumā un citos ar dzelzceļa saistītajos projektos. Dzelzceļa elektrifikācijas projektam patiesībā ir vairākas koruptīvas afēras pazīmes, līdzīgi kādas bija ar OIK un Pareizbankas pārņemšanu. Joprojām nav skaidrs, kādēļ valstī būtu jātērē 440 miljonu eiro, lai varētu ātrāk apkalpot dažus miljonus tonnu Baltkrievijas kravu. Tāpat mēs redzam, kā ZZS ministrs Augulis turpina sapņot par Ķīnas kravām, lai gan ir skaidrs, ka Rīgas virzienā tās visticamāk neredzēt, jo parasti tās tiek sūtītas pa tiešo uz lielajām Eiropas ostām – Rotterdamu, Duisburgu un citām. Latvijas dzelzceļš ir viens no lielākajiem uzņēmumiem valstī, un to vada Lembergam iztapīgais Edvīns Bēziņš. Latvijas dzelzceļš finanšu situācija pēdējo gadu laikā ir strauji pasliktinājusies. No bankām ir aizņemti vairāk nekā 200 miljonu eiro. Tas nozīmē, ka realizējot dzelzceļa elektrifikācijas projektu, parādās liela jautājumzīme par turpmāku uzņēmumu maksātspēju. Visticamāk, projekta realizētāji grib, lai turpmāk nākotnē šo zaudējumu sedz nodokļu maksātāji. Jaunā konservatīvā partija piedāvā dzelzceļa elektrifikācijai paredzēto naudu pārlikt uz zinātnes projektiem vai uz jauno pasažieru vilcienu projektu. Mēs uzskatām, ka no šiem projektiem sabiedrības ieguvums būs daudz lielāks nekā no dzelzceļa elektrifikācijas. Es esmu 8 gadus strādājis Eiropas komisijā Briselē, un varu pateikt, ka ir iespējams pārlikt dzelzceļa elektrifikācijai paredzēto naudu uz citiem projektiem, ja ir attiecīgs Latvijas valdības lēmums. Domāsim par nākotni. Neļausim korumpantiem nozagt pusmiljardu. Tā ir mūsu nauda.